par kandidātiem nodotās balsis. Par Vairu Viki Freibergu 53 balsis. Kad es stājos amatā 1999. gada jūlijā, Latvijai bija ļoti vājas izredzes saņemt uzaicinājumu iestāties Eiropas Savienībā. Tā stāsta bijusī valsts prezidenta Vaira Viki Freiberga. Somija pārņēma prezidentūru un teica, ka Helsinkos, tai nākošā sametā decembrī, mums nekas pārāk tā nespīdēja. It īpaši ar tikko pieņemtām izmaiņām valodas likumā, ka uzskatīja, ka tas ir pa daudz stingrs pret nelatviešiem. Tomēr uzaicinājums tika saņemts un pēdējais sprinta posms varēja sākties. 2003. gada 16. aprīlī Atēnās tika parakstīts līgums par Latvijas pievienošanos Eiropas Savienībai. Man atkal to godu izrādīja, ka mēs bijām trīs parakstītāji – prezidents, premjers un ārlietu ministrs. Tehniski būtu pieticis ar premjeru parakstu, vai ne? Bet tā pieklējums pēc, tātad Repiškungs un Kalnies kundze, un mēs visi trīs parakstījāmies toreiz tieši tādā uz stovā, kur savulaik Sokrāts ir staigājuši un grieķu filozofu. Tas bija tāds ļoti aizkustinošs brīdis. Iestāšanās procesā ne viss vienmēr noritēja gludi. Jā, un Romā es dabūju zināt, ka mums bija pieteikti komisāru, mūsu komisāru izjautāšanā Eiropā. Eiropas parlamenta priekšā izgāzās, viņa tika noraidīta, man liekas, bija trīs, kas tika noraidīta, un es ar Barozo kuluāros, tagad es viņu paņemu aiz žaketes, un saku jums, es jums dabūšu jaunus, teiksim, komisāru kandidātu, jo principā tas tā kā valdības to izvēlās, bet tā kā mums atkal pazūd valdība, es jums dabūšu komisāru. Un tā kā jūs iziet mums savā ziņā tādu nesmukumu radījuši, ka mūsu kandidāti, varētu teikt, viņas pašas dēļ izgāzusies, bet ka mūsu komisāram jums būs jādod vien ļoti labs portfelis. Romas sanāksmes laikā Vaira Viki Freiberga pati sākusi meklēt kandidātus Eiropas Savienības komisāra amatam. Zvanu apkārt cilvēkiem, kas man šķiet labi būtu labi kandidāti komisāra amatam, un man daži saka, ne, piedošana, tas par lielu stresu, es to nevaru uzņemties. Un tad pievalkungs pieņēma, viņš pēc tam ļoti labi sevi prezentēja parlamentu priekšā, un pēc tam dabūja, jā, ārkārtīgi vērtīgu un nozīmīgu portfeli. Divdesmit gadus pēc iestāšanās Eiropas Savienībā eksprezidents stāsta, kāpēc šis ir bijis ļoti nozīmīgs solis Latvijai. Ja mēs būtu palikuši, kā saka, aiz borta, un mūsu kaimiņi visapkārt Baltijas jūrai ar Krievijas izņēmumu būtu Eiropas Savienībā, tad nenoliedzam mēs nonāktu Krievijas pilnīgā iespaidā un pakļautībā. Un mēs tā būtu tādā situācijā, kāda šodien ir Baltkrievija. Mēs vēl vien nekur nebūtu kustējušies uz priekšu prom no tās Maskavas virspuncības, no kuras mēs palaimīgi bijām izsprukuši. Tas jau būtu bijis, manuprāt, katastrofa. Mūsu rokās ir arī veidot Eiropu, visu mūsu kopējās mājas par tādu, par kuru visi mēs varētu priecāties un būt lepni. Toreiz sabiedrība iestāšanos Eiropas Savienībā gaidīja ar lielām cerībām. Eiropas fondu finansējums ir devis iespēju Latvijai kļūt par modernu un demokrātisku valsti. Uz jautājumu, vai esam izmantojuši visas Eiropas Savienības dotās iespējas, Vaira Viki Freiberga atbild noteikti nē. Bija desmitiem miljoni, kur neapguvām. Kur vienkārši neapguv, tāpēc, ka nebija sagatavota projekta, nebija pieņemama projekta, mēs nebijām spējīgi viņus sagatavot un sniegt priekšā Eiropai, kas ir nožēlojama. Viņas prāt vainu meklējam gan politiķos, gan ierēdņos, gan arī uzņēmējos. Visiem trim ir jāspēj saspringt un domāt uz priekšu un kā var teikt, ķert izdevības aiz asas katru reizi, kad kaut kas pavīd, vai ne, ka kaut kādas iespējas drīzāk tikai tiek, mēs nevaram izlemt, vai mēs darīsim A, vai mēs darīsim B, bet varbūt darīsim C, un varbūt vēl pārdomāsim. Saprotiet, tāda attieksme, tad mēs atpaliekam.
Eksprezidente vērš uzmanību, ka daudzos rādītājos Latvija atpaliek no kaimiņu valstīm. Man kauns par to, es nezinu, kā cits cilvēks par to jūtas, man par to ir kauns. Es strādāju, lai Latvija nebūtu tādā pozīcijā. 8 gadus darīju, ko vācēju, man ko varēju. Man šķiet bija rezultāti, bet es saspringu. Es strādāju ļoti smagi. Nu, ja nav, ja nākošās paudzes ņem dzīvi tā vieglāk un domā, ka nav jāsaspringst, tad tie ir tie rezultāti. Vairavīģi Freibergas priež, ka Latvijā ir pārāk daudz iestrāgušu un laikā nerealizētu projektu un pauž savu viedokli, kā to varētu mainīt. Lai domā uz priekšu mazliet, ne tikai līdz nākošām vēlēšanām, bet tas, protams, visā Eiropā un visā demokrātiskā pasaulē tas ir aksioma numur viens. Latvieši var būt tik brīnišķīgi sportisti, tik brīnišķīgi muziķi, mūsu rakstnieki, dzejnieki iegūs atzinību pasaulē, kāpēc mēs nevaram ar projektiem sasniegt tādu līmeni, ka mēs rekordlaikā, mēs daudz lietas, starp citu, manas prezidentūras laikā, mēs rekordlaikā spējām sagatavoties, kas tu bija ERAB, tikšanās notika šeit. Eirovīzija notika Rīgā. Kas tik vismaz, NATO samets, tas tagad bija Rīgā. Esot, Latvija var, tur jāpiestrādā, bet tur vajag kādu, kam ir deksme un kam ir vīzija un kas ir gatavs piekš tā manis saspringt un piepūlēties. Nākamajos 20 gados cerot uz deksmu un jaunām vīzijām sabiedrībā un politiķos, Ulds Birziņš, Mārtiņš Šteinbergs, Latvijas televīzija.